Naujenes bērnu namā renovācijas darbi rit jau trešo nedēļu. Objektā plecu pie pleca strādā ASV un Latvijas karavīri. Viņu mērķis – sakārtot bērniem dzīves apstākļus, jo ēkā, kurā līdz šim viņiem nācās uzturēties, remontdarbi bija nepieciešami jau sen. Telpas bija drūmas un neomulīgas. Naujenes bērnu namu vadītāji atzīst, ka sākumā nav ticējis, ka ilgi gaidītais sapnis īstenosies, un to paveiks karavīri paši saviem spēkiem. Mēģinājām visu padarīt tādu mājīgāku, bet vienalga kaut kāda bija tāda sajūta, kaut kas nav maiguma. Ar katru dienu tu redzi, kā viss pārveidojās. Nu, būs ļoti skaisti. Objektā strādā 45 Amerikas Savienoto Valstu militārie inženieri un 10 Latvijas. Darbus uzrauga vietējā Daugavpils būvfirma. Visas trīs iesaistītās puses ir veiksmīgi sastrādājušās. So our soldiers are actually engineers. Mūsu karavīri ir inženieri, ir speciāli apmācīti iekārtu operatori, ir vīri, kuri māk likt sienas, mums ir lieliski iespēja praktizēt mūsu prasmes. Taču tāpat šeit mēs varam apgūt arī jaunas prasmes, strādājot ar mūsu partneriem šeit un Latvijas karavīriem. Mēs ieradāmies uz šejienu tieši tajā pašā dienā, kad mūsu ārzemju kolēģi, un vienlaicīgi ķērāmies pie darba klāt. Sākotnē, protams, bija viss sarežģīti, kamēr nostiprinājās šīs te komunikācijas, teiksim tā, darbu dalīšana, tam arī bija kaut laiciņš aizgāja, bet pēc dienas beigās jau viss strādāja tā kā labi atstrādāts mehānisms. Projektu finansiāli nodrošina Amerikas Savienoto Valstu bruņoto spēku virspavēlniecība Eiropā tās civil-militārās sadarbības programmas ietveros. Darbu kopējās izmaksas ir vairāk nekā 160 tūkstoši eiro. Būdarbu vadītāji atzīst, ka šāda veida projektā firma, kad praktiskos darbus veids karavīri iesaistījusies pirmo reizi, un nākas secināt, ka virzības priekšu šādā sastāvā notiek pat veiksmīgāk nekā ierastajos projektos. Mēs nezinājām, kā būs šajā objektā, kā mēs varēsim sastrādāties, kā mēs varēsim saprasties, taču būvniecība rit ļoti labi, var pat teikt jautri. Visi ir priecīgi par šo sadarbību, tāpat kā mūsu karavīri, tā arī amerikāņu karavīri ir ļoti atvērti un ļoti draudzīgi. Viņi vēl paši ļoti tādi atsaucīgi cilvēki, viņi atnāk, parasa, varbūt kaut ko vajag palīdzēt. Viņi mums domantē tās lietas, kuras mēs jūtam, ka pašu spēkiem mēs nevarētu to izpildīt, bet kad kopā sanāk 30 vīrieši, viss padodas. Paldies milzīgs viņiem par to. ASV karavīri ļoti labi saprotas ar Naujenes bērnam bērniem. Mobilajos telefonos par piemiņu karavīriem paliks kopīgi uzņemtie foto mirkļi. Sastarpējai komunikācijai valodas barjera nebūtu nav šķērslis. If you come with a smile and open arms, ja nāc ar smaidu un atvērtu sirdi, arī viņi nāk pretī. Mēs spēlējam futbolu, mēs viņam pasperam, viņi mums pasper un mēs jau spēlējamies. Mēs zinām tikai dažus vārdus, bet ir viegli komunicēt, jo otrs cilvēks ir atvērts, un mēs esam atvērti viens pret otru. ASV karavīri ir apguvuši dažus vārdus gan krievu, gan latviešu valodā. Lai gan paralēli lietotās abas valodas, šobrīd vīriem rada nelielu jucekli galvā. Varbūt jūs esat iemācījies kādus vārdus latviešu valodā? I do know a little bit. Es zinu, tas ir paldies, un tad pretī saka lūdzu. Tā ir krievu valoda. Labrīt is good morning, and labi is good. Jā, tā ir latviešu valoda. Karavīri Naujenes bērnu namā strādās līdz jūlija beigām, tad paredzēts ir arī renovētās ēkas svinīgas atklāšanas pasākums. Karavīri sola, ka termiņos iekļausies bez jebkādām grūtībām, jau šobrīd ir izdarīts vairāk nekā bija plānots.